Re! Viss ēters ir te! Pēc vairāk nekā 70 miera gadiem Eiropā 2022. Gads mums atnesa karu. Pagājušā gada 24. Februārī Krievija būtiski eskalēja tās jau gandrīz 8 gadus vesto karu pret suverēno Ukrainu. Krievijas agresija Ukrainā ienesa ģeopolitiskas izmaiņas, kas karam ieilgstot kļūst arvien paliekošākas, sevišķi jau demokrātisko pasaules valstu attieksmē pret Krievijas federāciju un tās vadību. Lai aplūkotu un izvērtētu sasniegto dažādās sfērās, kā arī skatītu attīstības scenārijus šim gadam, veidota Latvijas ārējās un drošības politikas gada grāmata. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas ārpolitikas institūta pētniece, gada grāmatas redaktore Sintija Broka. Labrīt. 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 Jā, nu, varētu teikt, ka pagājušais gads gan starptautiskajā politikā, gan nelielās Latvijas ārējās un drošības politikā atstāja dziļas pēdas. Virzienu noteikti ir daudz, bet ko jūs kā galvenos virzienus tiešām izceltu no gada grāmatas, kas tur iekļauts šajā reizē? Protams, aizvadītais gads ir bijis satricinājumu pilns, lai arī nu, katru gadu janvāris ir tas laiks, kad mēs ārpolitikas institūtā svinam gadskārtas maiņu un svinam arī ārpolitikas kursa maiņu dažādos virzienos, tad šis gads noteikti ir iekrāsojies stumšos toņos un noteikti pār visiem ārpolitikas vektoriem stāv pāri Ukraina. Krievijas izvērstais karš Ukrainā, tas ir tas, kas dominē, protams, primāri. Arī iepriekšējos gados vairāk mēs ekspertu rekomendācijās un secinājumos redzējām tādus terminus, vairāk inovatīvu un radošu pieeju rekomendāciju sniegšanā ārpolitikas veidotājiem. Tas šis ir tas gads, ka mēs esam atgriezušies pie pamatiem, pie mūsu drošības garantiem, pie NATO, pie Eiropas Savienības, pie sabiedrotajiem. Un, protams, mēs arī strādājam, un šie ārpolitiskās prioritātes ir lielā mērā saistītas un izriet no aktivitātēm Ukrainā. Jā, jūs nu pat pieminējat arī mūsu sabiedrotos NATO un Eiropas Savienības. No NATO samitā Madridē aizvadītā gada vasarā tika apstiprināta jaunā NATO strateģiskā koncepcija, kas tad paredz visaptvarošu un koordinētu pieeju austrumu flangu un īpaši Baltijas valstu aizsardzības stiprināšanai. Konkrētāk par Latviju runājot, kādu iespēju notiekošais atstājas Latvijas ārējai drošībai? Nu, tas noteikti ir Latvijas ārējai un drošības politikai pozitīvs virziens un pozitīvs rādītājs, tāpēc, ka, protams, līdz ar Krievijas izvērsto karu Ukrainā ir primāri gan NATO kontekstā, gan arī mūsu drošības kontekstē domāt par mūsu drošības spēcināšanu. Tas tātad ir papildus bruņoto spēku izvietojumība trīs Baltijas valstīs Polijā, protams, arī NATO paplašināšanās process. Tas ir tas, kas spēcina Baltijas reģionu drošību, Baltijas ziemeļvalstu drošību. Un potenciāli tad arī nākamajā gaidāmajā samitā Viļņā šie lēmumi tiks pieņemti, un mēs jau varēsim runāt par tādu plašāku Baltijas Skandināvijas reģiona drošības politikas stratēģijām, kur mums, protams, arī pašiem ir ļoti daudz ko mācīties. Arktikas jautājuma aktualizēšana no jauna atkal, ja izprast, kā šī reģiona dinamika attīstās, tas ir tas, pie kā ir noteikti jāstrādā. Un tas, ko mēs, protams, redzam no sabiedrotajiem, ka šī vēlme un griba un izpratne ir, tad noteikti mūsu pašu un arī mūsu lēmumu pieņēmēju rokās ir tā kā aktīvi iesaistīties un turpināt šo ieņemto pozīciju. Kāds ir tas aktuālais formulējums esošajos apstākļos, kādā drošības situācijā Latvijā mēs pat labi esam un kam tad būs jāpievērš vislielāku uzmanību un vērību? Nu, mēs esam ļoti nestabilā drošības situācijā. Tas vienīgais stabilais un stabilitātes garants, protams, mums ir atkal sabiedrotie. Bet Latvijai kā mazai valstī ir ārkārtīgi svarīga starptautiskā sistēma, kas ir tomēr balstīta starptautiskā tiesiskumā. Starptautiskais tiesiskums ir tas, kas, protams, garantē mazu valstu suverenitāti. Un līdz ar to paralēli šim sabiedroto sadarbības veicināšanai un savstarpējās izpratnes veidošanai, kas ir ārkārtīgi svarīgi, jo mēs redzam ne tikai Eiropas Savienībā un NATO, tomēr šī ne pa visiem jautājumiem ir pietiekami vienota izpratne. Un, protams, ir Latvijai jāstrādā pie tā, lai šī izpratne starp sabiedrotajiem spēcinātos, bet arī plašākā kontekstā, tostarp arī ANO drošības padomes kontekstā, mums ir jāstrādā par to, ka mēs tomēr atgriežamies un dzīvojam tiesiskā starptautiskajā sistēmā. Latvija varētu būt tas flagmanis, kas cenšas varbūt skaidrot šo jautājumu. Savā ziņā es gribētu teikt, ka mēs arī esam.
Mums ir tāda unikāla priekšrocība, ja tā var teikt, mēs esam ļoti lieli Krievijas eksperti, līdz ar to mēs ar savu ekspertīzi varam dalīties starp sabiedrotajiem, bet kas saistās, protams, ar tiesiskumu, tad arī tajā, tā ir viena no Latvijas prioritātēm, tajā mēs esam vadošā valsts, kas, protams, runā par šiem jautājumiem, bet es gribētu varbūt arī akcentēt to, ka starptautiskais tiesiskums neaprobežojas tikai Krievijā. Pasaule ir plaša un, protams, ja mēs raugāmies starptautiskiem procesiem, tad mums no mūsu geogrāfiskajām pozīcijām starptautiskajā izaicinājuma ir Krievija. Plašākā kontekstā starptautiskā izaicinājuma ir gan daudz un šie te krīzes epicentri pasaulē ir ārkārtīgi daudz. Un līdz ar to mums ir šī te stāja, starptautiskā tiesiskumā balstītā stāja jānotur arī attiecībā uz citiem reģioniem, kur Latvija sadarbojas, uz kurien mēs ejam. Mēs varam runāt par tuvajiem austrumiem un Izraēlas jautājumu ja, un citiem jautājumiem. Tad šiem te principiem un vērtībām ir jābūt skaidrām, jebkurā ārpolitikas vektorā, kurā mēs ejam. Mm-hmm. Ja runājam par pašu gada grāmatu, kā jūs teiktu, kas ir tā pielietojamība vai tā auditorija, tā ir arī, vienkārši nezinu, jebkurš sabiedrības loceklis, vai tas tomēr vairāk ir ekspertiem un speciālistiem domāts izdevums? Tas ir domāts visai sabiedrībai. Gada grāmata tādā ziņā ir unikāls un pateicīgs projekts, jo reizē, protams, ļoti zinoši eksperti sniedz savu vērtējumu par aizvadīto gadu un sniedz rekomendācijas arī ārpolitikas veidotājiem, kā tad attīstīt nākamā gada stratēģijas. Bet reizē arī tas ir tāds labs materiāls plašākai sabiedrībai izprast jautājumus, paskatīties uz jautājumiem no dažādām perspektīvām, iepazīties ar dažādiem viedokļiem un tad jau arī faktos un analīzē balstīti izdarīt savus secinājumus un spriedumus par pasaulē notiekošo. Ko vispār nozīmē veidot stratēģijas šādā laikā, kad faktiski tas viss ir tik ļoti neprognozējams? Vai tas nozīmē paredzēt visus iespējamos scenārijus, arī vissliktākos? Tas nozīmē būt gataviem arī vissliktākajiem scenārijiem. Protams, mēs dzīvojam ļoti mainīgā laikmetā un viss ir mainīgs un nekas nav pastāvīgs. Tas svarīgākais varbūt šī gada kontekstā ir tiešām tas, ka mums ir jāveicina izpratne starp sabiedrotajiem, par ko jau es runāju. Mums ir pašiem arī jābūt izprotošiem pret tiem drošības apdraudējiem, kurus izjūt arī citas, piemēram, NATO valstis Turcija tai skaitā. Ja? Savstarpējā sapratne ir divvirziena, jeb daudz virzienu ceļš, kur mums, ja mēs vēlamies, lai mūsu izprot, mums ir arī jāizprot pārējie. Bet tanī pat laikā es vēlētos teikt, ka tiešām ārpolitika sāks mājās. Un mums ir arī ļoti daudz vēl joprojām jāstrādā pie mūsu sabiedrības spēcināšanas, pie šīs polarizēšanās, kas ir izveidojusies līdz ar Krievijas iebrukumu Ukrainā, mazināšanās sabiedrības informētības. Un tikai tad, ka mēs būsim spēcīga un noturīga sabiedrība, mums arī ārpolitiskās stratēģijās veiksies veiksmīgāk un,